Uzspēlēsim tagad tādu spēli. Tu zini, kas ir atskaņa? Piemēram, ja es teiktu vārdu kāja. Kāds ir vārdam kāja atskaņa? Māja. Un vārdam galva. Galva atskaņa ir vārds. Galva. Labi. Vārdam celis atskaņa ir. Mēlis. Pareizi. Vārdam mēle atskaņa ir. Malači. Tu dzirdēji? Tagad tu zini pareizos vārdus atskaņām galva, kāja, celis, mēle un visām citām. Jā. Jūs palīdzēsiet mums tikt ar tām atskaņām galā. Palīdzēsiet, skaļi jāsaka, tad, kad būs jāsaka atskaņa, jums būs jāsaka skaļi tā pareizā. Sarunāts? Sarunāts?